Darba dienas agrā rītā valsts policijas Ziemeļlatgales reģiona Prēļu iecirkņa ekipāža patrulē Aglonas centrā. Satiksme ir intensīva, jo vecāki steidz nogādāt savas atvases skolās vai bērnu dārzos. Policija pārbauda, vai bērni mašīnā ir piesprādzēti un vai mazākajiem ir arī atbilstošs sēdeklītis vai paliknis. Šo divu pusgadu laikā pirmo reizi ir apstādināts un pārbaudīts, kā tiek bērni pārvadāti. Vienmēr ir sēdeklītis un vienmēr drošības jostas, jo smējos arī mazajai, ka neaizpredzējamies, drošībai ir jābūt mašīnā. Mums ir paveicies, mums nav bijis nekādu pretenziju, nekādu skandālu, ka nebrauksim mums sēdeklī, vienmēr zina, ka ir savā vietā. Un pat, ja kādreiz pajoko tur mājās pagalmā, ka varbūt brauksim, nē, vajag sēdekli un brauksim ar sēdekli tik. Pirmkārt, tā ir bērnu drošība. Es kā vecāks esmu pārliecināta par to, ka piesprādzējot bērnu, es pasargāju viņa dzīvību, jo uz ceļa es nekad nevaru būt droša, kas var notikt. Bērniem līdz 1,50 m vai arī aptuveni līdz 12 gadu vecumam ir jābūt automašīnā autosēdeklītim, kas ir atbilstoši viņa vecumam un arī svaram, augumam, un vai arī viņš var izmantot palikni. Aptuveni pusstundas laikā 17 mazie pasažieri saņēma dāvanu – krāsojamo katalogu un mīksto rotarlietu runci rūdi, kas kalpos kā atgādinājums par drošības jostu lietošanu. Iedos mums piemiņas dāvaniņas, jā, par to, kad jūs apzinīgi sprādzējaties, jā, tātad ikdienā ir jāsprādzējas, šis kaķēns ir jālieto pie drošības jostas, lai neaizmirst, kad ir jāsprādzējas, jā. Tomas, ko tas tu teiksi par dāvaniņu? Patīk tev? Visu laiku viņu. Visu laiku. Kā uz dārziņu, tā visu laiku. Šajā pārbaudē Aglonā pārkāpumi netika novēroti. Likumsargi secina, ka vecāki kļūst apzinātāki un saprot savu atbildību par bērnu drošību. Mēdz tomēr būt arī situācijas, kad vecāki vai citi pieaugušie, kas pārvadā bērnus, klai ignorē šos te noteikumus. Pārbaudes amatpersonas veic cauru gadu, tad tas ir ikdienas darbā iekļauts punkts, kad viņi pārbauda, kā tad tiek bērni pārvadāti, bet īpaši pastiprinātu uzmanību mēs viņiem pievēršam septembrī un oktobrī, kad bērni atkal pēc vasaras brīvlaika ir uzsākuši mācību gaitas. Šī gada pirmajos 9 mēnešos sākti 43 administratīvo pārkāpumu procesi saistībā ar bērnu pārvadošanas noteikumu neievērošanu. Par to paredzēts arī naudas sots no 30 līdz 70 eiro. Marta Puzāka, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.